Pirmais jautājums tad ir par prognozēm šim reģionam, ko tikko redzējām un pieminējām. Kā tur izskatās? Vai tas iet jau uz tādu mierīgo pusi? Krišs, kā jau teicu, plāni ir plūstoši. Mums šodien pēc rīta panorāmas ir sapulcīti, lai mēs apskatītu meteoroloģiskos, hidroloģiskos datus un saprastu, kur mūsu filmēšanas grupai doties tālāk. Bet tas, ko viņš pieminēja Jesenīkas pilsētu, šeit mēs tuliņu grafikā redzēsim, tas arī bija Čehijas viskarstākais punkts. Tur uzstādītais rekords ir tiešām prātam neaptverams. Tie pārējie stabiņi ir nokrišņa summa pēdējos gados septembra mēnesī, visa mēneša laikā. Un sarkanais stabiņš ir 4 dienās nokrišņa daudzums. Tas tā ir pusgada norma, kas ir nolijusi 4 dienās. Nu, Čehijas ziemeļa austrumu daļa neko tādu nav pieredzējusi. Un šeit arī būs tas jautājums, vai šie ir lielākie plūdi Centrāla Eiropā zināmajā vēsturē, jo atsevišķos punktos tie ekstrēmi ir neredzēti. Bet, lai novērtātu, ņemot vairāk, tās ir vairākas valsts – Čehija, Polija, Austrija, Ungārija, Rumānija, Itālijas ziemeļos, Vācijas dienvidos arī plūdi ir bijuši un vēl turpināsies, vēl ūdens līmeņi celsies. Lai to novērtētu kopumā, paies vēl kāds laiks. Un uz ūdens līmeņiem raugoties, te arī tuliņ apskatīsimies grafikā. Šis ir ūdens līmenis tajā pie tās upes Jesenika, ko arī Krišs minēja savā reportāžā, kur cilvēki nebija gatavi, ka tā varētu iziet tik ļoti no krastiem. Tā rozā līnija augšpusē ir ekstrēmākais, jebkad redzētais ūdens līmenis, un mēs redzam, kur tas uzkāpa vakar. Nu jau tas ir sācis kristies, un tur tālāk tā līnija ir prognoze. Jau šīs dienas gaitā, kā ūdens līmenis varētu samazināties, tā ka Čehijas ziemeļa austrumos lielākie plūdi ir aiz muguras. Un tad nākamais grafiks ir ūdens līmenis Prāgā, un te ir tā atšķirības starp 2002. Un 1997. Gadu, kad Prāga piedzīvoja lielu stihiju. Šoreiz lielākais lietus ir Čehijas austrumos un vidienē. Uz rietumiem nokrišņi ir mazāk un redzams, ka Vltavas upē, kas tek cauri Prāgai, kas parasti nestos lielos plūdus un stihiju, zaļā līnija ir tas līmenis, pie kā varbūt kaut kur kaut kas nedaudz sāk krastos aplūst, upe sāk celties no krastiem ārā. Dzeltenā līnija ir tad, kad jau parādās pilsētā kāda nebūtu tiešām plūdi, bet izskatās, ka pat tā netiks sasniegt. Tā, ka Prāgā, lai arī spēkā šobrīd ir brīdinājums par plūdiem un par stipru lietu, jo vienalga, protams, peļķis veidojas, tā ir pilsēta ar reliefu, varbūt kādi zemes nogruvumi, noslīdeņi, ūdens izskalojumi, bet Prāgā nekādi lieli stihiski plūdi nav gaidāmi. Un vēl nākamajā kartē, kas ir no Čehijas hidrometeoroloģijas institūta, šeit ir arī atzīmētas tās vietas, kur upēs ūdens līmeņi ir zaļā krāsa, tātad jau ļoti paaugstināti, sarkanā, kur plūdi ir sākušies, un rozā, kas gan ir grūti atšķirama, kur plūdi ir ekstrēmi iepriekš neredzēti. Un redzam, ka šie punkti lielākoties ir Čehijas centrālā un austrumdaļa rietumos, viss ir kārtībā un mierīgi. Un par prognozēm runājot vēl pēdējā karte no manis šodien gaidāmie nokrišņi, tātad joprojām Čehijā, lai arī nedaudz ap 10-15 dienvidu rietumos ap 30 mm nokrišņi, bet Vācijas dienvidu Bavārija un vēl Austrija saņems lielu nokrišņu daudzumu un šajos reģionos tad vēl plūdu kulminācija ir priekšā gan šodien, gan vēl arī rīt. Īpaši, es domāju, no Austrijas mēs vēl arī redzēsim diezgan dramatiskus kadrus gan šodien, gan rīt. Nu, lūk, tev šādas makroskopiskās bildes rādi, tāds satelītu attēli, kur to kopainu Eiropā var redzēt. Kas ir tas, kas mūsu reģionu pasargā no šī visa? Vai varbūt tieši pretēji, mēs esam tie, kā tu iepriekš sacīja, kas savu artavu ar savu laikapstākļu klimatu šeit piedot tieši tam ciklonam, kas plosās Eiropā. Jā, piemet pagalas ciklonam Boris, kā to ir nosaukuši Vidusjūras reģiona meteo dienesti. Jā, nu tā neparastā situācija šajā gadījumā, ka Austrum Eiropā ilgstoši turās ļoti silts un mitrs gaiss, un ciklons Boris šajā gadījumā nostabilizējās virs Čehijas un Centrāla Eiropas tikpat labi. Tā tiešām ir tāda sakritība kopums. Tas varēja būt vairāk uz rietumiem vai nedaudz vairāk uz austrumiem, un stihija būtu skārusi citas valstis. Bet tas ārprātīgais siltums, kas valda Austrum Eiropā. Latvijā cilvēki saka, nu jā, gadās septembros, kad mums ir 25-27 grādi, Rīgā šomēnes nav bijusi neviena diena, kad temperatūra nesasniegtu vai nepārsniegtu 20 grādus. Salīdzinājumam, piemēram, šīs vasaras mēnesis jūnijas bija 8 dienas, kad nebija 20 grādu. Jūnija varētu pamācīties no septembra, kā būtu īstai vasarai. Vai pirms 2 gadiem septembris, kad
2022. Gadā nekur Latvijā nevienu dienu nebija 20 grādi. Šobrīd mums katru dienu ir 20 un vairāk grādi, un tā tas turpināsies šonedēļ arī līdz nedēļas beigām. Tā ka tas ir kaut kas neiedomājams, līdz šim nepieredzēts. Mēneša vidējā temperatūra šobrīd Latvijā ir 17,8 grādi, tā ir normāla jūlija temperatūra. Tā ka, nu, un šis siltums bija tas, kas... baroja šo ciklonu un vēl to dinamiku piemet tas, ka Eiropas rietumos savukārt bija ieplūdis ekstrēma augsts gaiss. Nu, starp tik divām kontrastējošām gaismasām tas ciklons varēja griezties un ražot stihijas. Un joprojām vēl to turpina darīt vēl aptuveni diennakti tā sakritība un plus divas šīs parādības, kas tomēr saistāmas ar klimata pārmaiņām, nes šo rezultātu. Par Latviju runājot pavisam īsi, jums nav daudz ko šeit stāstīt. Sauss, saulains laiks vasara turpināsies. Šodien 124. Meteoroloģiskās vasaras diena. Un nu jau droši var teikt, ka mēs pārspēsim 2018. Gadā uzstādīto rekordu ar 127 dienām garu vasaru. Pat vēsākās prognozes pieļauj, ka nedēļas nogalē, lai arī laiks būs saulains un sauss temperatūrai, būs tomēr tendence pazemināties. Un tad var būt... To būdīti varēs klapēt, ciet beidzot, bet tās būs vairāk nekā 127 dienas, bet vēl tuvākās ar siltuma rekordiem šodien, rīt un parīt 25-27 grādi daudziet Latvijā. Tad arī turpinām baudīt. Jā, ekstrēmi, no vienas puses briesmīgi, bet ļoti baudām septembrs.